Re, viss ēters ir te! Tejvai ārkārtas situācijas siltumapgādē šoruden iestājās Drustos, Gatartā un Palsmanē, trīs nelielos ciematos Smiltenes novadā. Īs pirms apkuras sezonas komersants, kas tur uzstādījis šķeldes katlu mājas, saprata, ka darbu nespēs turpināt. Šobrīd katlu mājas darbina pašvaldība, kas tagad meklē līdzekļus, par ko katlu mājas pārpirkt, lai nodrošinātu siltumu vietējiem iedzīvotājiem. Turpina Dīnija Jemeļjānova. Divas skolas, no kurām viena speciālā pamatskola ar internātu, pāris daudzdzīvokļu mājas un pagasta iestāžu ēkas, nelielajā Palsmanes ciemā līdz pat šai ziemai sildīja kurinot malku un stipra salagadījumā arī dabas gāzi. Izmaksas nebija mazas, siltumapgādes tarifs pārsniedza 100 eiro par megavatstundu. Tāpēc lielas bija cerības to mazināt, pašvaldībai noslēdzot līgumu ar uzņēmumu, kas solījās uzstādīt jaunas šķeldes konteineru tipa katlu mājas. Tas notika, tiesa tikai šovasar, vēlāk nekā bija paredzēts. Ar to gan vilšanās nebeidzās. Īsi pirms šīs apkuras sezonas sākšanās uzņēmums paziņoja, līgumu neturpināsim. Pašvaldība atzīst, nelielais ciemats bija nonācis uz ārkārtējās situācijas sliekšņa. Bija nepieciešams principā divu nedēļu laikā spēt saprast, kā to visu darīt un arī nodrošināt ar darbiniekiem, kuri ir gatavi mācīties un pārņemt to visu. Uzņēmums atļāvis pašvaldībai darbināt jaunās krāsnes. Oktobra sākumā gan vēl iekurinātas vecās malkas krāsnes. Tā kā kurinātāji vēl nebija atrasti, to darīja citi pagasta pārvaldes darbinieki, piemēram, kapu pārzinis. Līdzīgi nācās rīkoties vēl divos Smiltenes novada ciematos – Drustos un Gatartā. Lai gan siltumražošana notiek, pašvaldība to dara svešā īpašumā un šķelde pagaidām sagādāta tikai pirmajiem trīs apkuras sezonas mēnešiem. Ja tagad šie trīs konteineru katla mājas tiek izslēgtas vai tieksim pārvietotas kādu citu objektu, mēs nespēsim nodrošināt Smiltenes novadā šajos trīs punktos pietiekamu siltumapgāzi. Uzņēmējs mierina, to viņi neplāno. Esot arī panākta vienošanās pašvaldībā šķeldes katlu mājas no uzņēmēja nopirkt. Cik tieši tas maksās, domas priekšsēdētājs neatklāja, lēšot, ka vairāk nekā 1 miljonu eiro. Tas esot mazāk nekā uzņēmējs ieguldīs. Taču tas ir labākais atrisinājums, vērtē SIA EkoHīt pārstāvis. Iestājās gan Covid krīze, pēc tam jau energo krīze. Un šogad jau viņi ir vēl pārtupus, vēl lielākā energo krīzē, un tādējādi vienkārši, nu, kā uzņēmējs, mēs sapratām, ka mūs šī situācija tik ļoti ir skārus, ka mēs vienkārši strādāsim ar negatīvu bilanci. Cik ilgi pašvaldībai būs jāpaļaujas, ka uzņēmums nepārdomās, atkarīgs no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, kur vietvara griezusies, cerot saņemt valsts līdzfinansējumu. Par līdzīgiem gadījumiem, kā starp Smiltenes novadu un EkoHīt, Latvijas siltuma uzņēmuma asociācijā šoziem nav dzirdējuši. Es neteiktu, ka pašlaik pastāv lieli riski kāda uzņēmuma izdzīvošanai. Asociācija prognozē, ka komersantu un pašvaldību kapitāla sabiedrību finansiālie stāvokļi taps skaidrāki janvārī, februārī, kad iedzīvotājiem būs jāsāk maksāt pirmie rēķini par apkuri ziemas mēnešos. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.